Ir ļoti laba ziņa, Kitija Laks ir izvēlēta sieviešu NBA sarakstos. Tas ir ļoti skaisti. Svarīgi ir paturēt prātā, ka viss pamatā ir ne tikai klubs Kolibrī, starp citu, kura tipinātājs es savulaik arī biju, bet arī tas, kas ir Kitijas ģimene, kā tas viss ir veidojies. Sanācis ir redzēt gan darbībā, gan sarunās savstarpējās viņas tēvu daudz Jāni Laks, izcilu Latvijas izlases centru. Labs cilvēks un pēc tam tikai basketbolists arī labs. Tāpēc man šķiet, ka ģimene ir pelnījusi, teiksim tā, uzslavas par padarīto darbu, taču ejot tālāk pie šīs tēmas noteikti ir vērts akcentēt izglītību. Kitija studējusi Amerikā un no turienes noteikti arī veidojas kājas tam stāstam, kāpēc viņu izvēle ar pietiekamu augstu numuru Nacionālā basketbola asociācijas sieviešu versija. Taču pārnesot šo visplašāk kopumā uz basketbola stāstu un uz sieviešu basketbola stāstu, mēs noteikti varam paturēt prātā, ka atšķirība starp dāmu izlases panākumiem un vīriešu izlases panākumiem arī veido tas, ka gandrīz 90% no dāmu izlases iepriekšējās desmitgadēs, nu jau var teikt desmitgadēs, šā vai tā, bet bija pieskārusies augstskolas sistēmai, Amerikas augstskolas sistēmai, izglītībai, un tas nav mazsvarīgi, jo jau iepriekšējā raidījumā mēs tā kā pieminējām to, ka skolā iet vajag, citkārt, ja ne visu to nosaka skola jūs nākotnē, tad vismaz tās kāpnīcas, kur sēžat vai esat kopā ar saviem vienaudžiem, tas tāpat palīdzēs. Un šeit nu, atkal jāsaka, ka sieviešu basketbola panākumi vai veiksmes stāsti izlases formātā, tas ir lielā mērā saistīts ar izglītību, ar to izglītību, ko mūsu meitenes ieguva Amerikā. Viņas veidoja savu pasauli, bija, nu, teiksim tā, gana labas šajā ziņā, jo tas turpinājās, tad svarīgi ir, ka pirmais vai otrais cilvēks, kas tur nokļūst šo pasākumu pavēl garumā un rada par latvietēm labu iespaidu, tas ir ļoti daudz, Amerikā tas daudz ko nozīmē, un tas, ka tas turpinās, tas vien nozīmē, ka ir labas tradīcijas, un skolā iet vajag lielā mērā Latvijas sieviešu basketbola izlases stāstu, veiksmes stāstu iepriekšējās 20 gadēs veido tieši izglītības faktorus. Un par to man ir ārkārtīgi liels gandarījums. Attiecīgi atkal pabeidzot par Kitiju, tad viņa arī mācījās Amerikā, mācījās Amerikas augstskolā, ieguva izglītību, ir pārdomu mākt, kas varētu viņu būt vēl nākotnē profesionālā ziņā, bet taču šobrīd ir profesionālais sports viņas dienas kārtībā profesionālais basketbols. Kā viņi tur iegrozīsies, skaidrs, ka viņu Amerikā ļoti labi pazīst, vismaz tās stiprās puses, kas viņai ir.